Āfrikas tautu pasakas, aknu pasakas. Tas, kas labu dara, nelaimē nebūs viens. Gadījās, ka mednieks izgāja medībās. Viņš piegāja pie koka un tā dobumā ieraudzīja pantēras mazuļus. Viņš tos paņēma un iebāza savā somā, lai aiznestu uz māju bērniem. Uz ceļa medniekam pretī nāca lapsa. Tā viņam teica, medniecin, atdāvini man vienu pantēras bērnu, es tev vajadzīgā brīdī pakalpošu. Ņem un staigā vesela, mednieks atbildēja. Kolīdz viņi bija izšķīrušies, lai ietu katrs uz savu pusi, labs atgriezās un teica, medniecin, tikai nedusmojies, atdod man arī otru bērnu. Mednieks nekā neatbildēja un atdeva lapsai arī otru pantēras mazuli. Mednieks tikko bija paguvis atgriezties mājās, kad mazuļu māte pantera vienā mirklī bija pārvērtusies par skaistu, jo skaistu meiteni, un nāca medniekam pa pēdām, pakaļ. Tikko viņa bija atnākusi, tā ciematā viņa skaistumā burti matos sanāca visi jaunekļi. Kuram viņu ņemt par sievu? Bet meitene pakāra koka ādas maisu un teica, ka izies par sievu pie tā, kurš pratīs ar bultu trāpīt mērķī. Visi jaunekļi nu sāka šaut, taču neviena bulta kā netrāpīja, tā netrāpīja mērķī. Mednieks izšava pēdējais, un ko domā, tieši mērķī. Bulta nebija, ko redzēt, izurbās cauri ādas maisam un aizlidoja, ka neatrast. Skaistule to redzēdama teica, šis lūk būs mans vīrs. Mednieks gāja ar visu skaistuli uz māju, kur jau viss iepriekš bija sagatavots tās uzņemšanai. Medniekam bija amulets. Amulets viņam teica, ka viņš nedrīkstot pirmais apgulties, kamēr skaistule nesot aizmigusi. Citādi ar viņu notikšot, kas nedzirdēts un neredzēts. Mednieks sakārtoja guļamo paklāju, nolikās gulēt un izlikās it kā ātri būtu aizmidzis. Te skaistule pārvērtās par panteru un jau grasījās viņu sagrābt. Mednieks baiļu pārmākts, tikko paguva uzsaukt amuletam, pie manis guļ pantera. Amulets viņam atbildēja, pārvērties par paklāju. Mēdniekam tas otrais nebija jāsaka. Pantera gan vandījās pa visu istabu līdz pat rīta gaismai, bet mednieku nekur neatrada. No rīta pantera skaistules izskatā teica medniekam. Ai, ai, kā tu tā? Kur tu šonakt biji aizgājis un atstājis mani vienu? Es nekur nebiju aizgājis, biju pārvērties par paklāju, mednieks viņai atbildēja. Vakarā, kad viņi vīkšās iet gulēt, mednieks atkal uzrunāja savu amuletu. Tas deva padomu. Ja gadījumā pantera grasītos klupt virsū, šī maša jo aši jāpārvēršas par spilvenu. Tikko viņi bija nolikušies gulēt, skaistule pārvērtās par panteru, bet mednieks savukārt par spilvenu. Pantera mednieku nomeklējās pamalu malām, bet kur nu šo atradīsi, un trakās dusmās saplēsa paklāju drisku driskās. No rīta viņa atkal skaistules izskatā vaicāja medniekam, kur tu šonakt biji palicis? Mednieks viņa itin mierīgi atbildēja, nesaprotu, kā tu mani neredzēji, es biju pārvērties par spilvenu. Pantera palika pie mednieka visu nedēļu, bet kā neprata, tā neprata viņu dabūt savos nagos. Mednieks katru nakti pārvērtās par kaut ko citu. Redzēdama, ka tā nekas nesenāks, pantera kādu dienu ieminējās. Es gribētu, lai tu atnāktu man līdzi uz manu dzimto pilsētu. Nu tā nav peļama doma, taisies iesim, mednieks teica. Mednieks un skaistule atvadījās no kaimiņiem, rādiem un draugiem, un posās ceļā. Kad bija nogājuši krietnu ceļa gabalu, pantera teica medniekam. Tu paveicās? Tu pievāci man uz bērnus, šodien par to tev nāksies daudz ko piedzīvot. Tavu nedienu, mednieks bija aizmirsis paņemt līdzi savu amuletu, un nu nezināja, ko darīt, ko iesākt. Pantera tajā pašā mirklī viņu sagrāba, sasēja, nometa zemē un atstāja turpat guļam, bet pati aiznesās palūgt vīru, lai tas palīdzētu mednieku pārstiept mājās un izliet viņa sirds asinis uz viņa amuleta, lai to iežēlinātu.
Tikko pantera bija aizgājusi, parādījās lapsa un teica medniekam, ko līdz pantera atgriezīsies, pasaki viņai, ka tev prātā iešāvusies labu labā doma, lai viņa tevi atsien. Bet tad viņai pasaki, šeit tuvumā klaiņojot trekna lapsa, ja gribi būt gudra, atļauj sevi vieglītiņam sasiet, un kad es teikšu, tur jau viņa nāk, mēties šai virsu un piežmiec, kad to būsi izdarījis, pasauc mani. Mednieks lapsai patencināja, un viņa aizgāja. Tiklīdz lapsa bija aizgājusi, atgriezās pantera. Mednieks viņai pateica visu, kā lapsa bija mācījusi. Pantera bija ar mieru. Drīz vien piezagās lapsa. Tiklīdz mednieks viņu pamanīja, viņš teica panterai, lapsa vēl ir krietnā gabalā. Gulsties zemē, es tevi sasiešu un pateikšu, ka tu esi beigta. Lapsai sagribēsies remdēt izsalkumu, bet tu daudz nedomā un meties viņai virsū. Sasien mani ātrāk, citādi viņa vēl aizies, pantera atbildēja. Mednieks to tik bija gaidījis. Aši jo aši sasēja pantēru un pabāza zem krūmiem. Lapsa it kā tikko būtu pienākusi jautāja. Medniecin, kā labi sviežas? Mednieks lapsai atbildēja. Esmu kaut ko noķēris un nemaz nezinu, kā nu ar to tikt galā. Lapsa teica, ja tā ir taisnība, ko tu saki, tad ieskrāpē tam tur zemē ar nāzi, lai es redzētu asinis. Mednieks noliecās pie panteras un pačukstēja pjaus. Necel brēku, esi mierīga, es tev mazliet ieskrāpēšu, lai tecētu tikai asinis. Tikai mazliet, pantera tāpat klusām atbildēja, bet mednieks paņēma nazi un vilka to no visa spēka panterai gar kaklu tā, ka šai galva ripot noripoja. Tad pienāca lapsa un medniekam teica, vai tu redzi, ka ar manu palīdzību es izglābi sev dzīvību. Tagad atceries, nav zemes virsū tāda cilvēka, kuram nelaimē nebūtu vajadzīga palīdzība. Tāpēc neaizmirsti, ka dzīvē vajag darīt tikai labu. Kvaku aberente un akua sova. Kādā pilsētā godājamiem vecākiem piedzima gauži skaists dēls, ko nosauca par kvaku aberenti. Tajā pašā laikā un tajā pašā pilsētā kādiem citiem vecākiem piedzima meitenīte. Skaistumā neviena nevarēja viņai pretī stāvēt. Viņu nosauca par akua sovu. Kvaku aberente un akua sova bija viens otram kā radīti, un vecākiem nebija nekas pretī, ja viņi aprecētos. Akua sova kļuva pieaugusi jaunava, un šīs pilsētas valdnieks, varenais Anekseko Kroko, upurēja aitu un izlēja asinis uz aku sovas kājām, ar to likdams saprast, ka grib viņu ņemt sev par sievu. Par to gauži noskuma kvaku aberente un akua sova, jo abi viens otru sirsnīgi mīlēja. Bet kurš lai pretotos Anakse Kokroko gribai? Neviens. Un vecāki akua sovai iedeva pūru un atdeva varenajam valdniekam par sievu. Neko darīt. Arī kvaku vecāki sameklēja savam dēlam līgavu. Taču kvaku aberente visu laiku domāja par akua sovu. Un pirms ievest mājā sievu, saprātoja redzēt akua sovu un no viņas atvadīties. Bet kā to izdarīt? Kvaku aberente draudzējās ar žurku Okisi. Kādu dienu Okisi teica savam noskumušajam draugam. Es gribu tev palīdzēt. Tikai esi uzmanīgs. Es biju pie burvja Tasmo, un viņš man neliedza labu padomu. Kā tev redzēties ar akua sovu? Tāpēc es darīšu tā. Likšu 99 žurkām izraktēju no tavas mājas uz akua sovas māju. Pilsētas valdniekam varenajam Anakse, Kokroko, bija 1000 sievu, un visas tās dzīvoja viņa galvas pilsētas pašā ievērojamākajā ielā. Viņš bija pavēlējis apkārt uzcelt mūri, bet pie vārtiem dienu un nakti stāvēja sargi. Katrai sievai bija sava māja, un katra šī māja tika dienu un nakti apsargāta. Neviens cits te nedrīkstēja ieiet, kā vienīgi pats valdnieks un viņa kalpi. Svešam pārkapčo māju slieksni skaitījās smags noziegums. Pēc 40 dienām 99 žurkas
eju bija izrakušas. Kvako Berente pa šo eju nokļuva Akoā Sovas mājā. Akoā Sova bija gauži priecīga par Kvakoā Berentes apciemojumu. Bet valdniekam bija zirneklis, un viņa pienākums bija dienu un nakti skraidīt pa valdnieka daudzo sievu mājām, noklausīties viņu sarunas un par visu, ko tur dzird, ziņot pašam Anaksem Kokroko. Taisni tobrīd, kad pie Akoā Sovas ieradās Kvakoā Berente, zirneklis tupēja pie durvīm un viņu redzēja. Nākamās dienas rītā zirneklis teica valdniekam varenajam Anaksem Kokroko: "Pasaules radītāji, tu, kas liec lietumlīt un palīdzi plaukt un zaļot ozolam, un kokvilnas kokam, ūdens un saules gaismas radītāji, es tev kaut ko gribu teikt, kas tevi gauži sarūktinās, bet esi prātīgs, nenoskumsti pār lieku." Ko līdz zirneklis šos vārdus bija izteicis, tā valdniekam iešāvās prātā: "Vai tik nebūs aizbēgusi kāda no manām sievām, kaut tikai tā nebūtu Akoā Sova, es viņu mīlu vairāk par visām." Bet zirneklis turpināja: "Šodien es sēdēju pie Akoā Sovas mājas durvīm un redzēju, kā viņu apciemoja Kvaku Aberente. Anakse Kokroko vārens sapiktojās un teica: "Kā gan Kvaku Aberente uzdrošinājās pārkāpt šīs mājas slieksni, paņem ķēdi ar 77 atslēgām, un rītdien, kad atkal ierodās Kvaku Aberente, saķēdē kopā viņu rokas. Pēc tam es pavēlēšu abus parādīt tautai, un tad viņi saņem savu sodu, ka nav ņēmuši vērā manus likumus." Ko līdz nākamās dienas rītā Kvakoā Berente sasveicinājās ar Akoā Sovu, zirneklis abiem saķēdēja rokas ar ķēdi, kurai bija 77 atslēgas, un aizsteidzēs pavēstīt Anaksem Kokroko, ka viņš uzdevumu ir izpildījis. Anakse Kokroko viņam pateicās un abi noglabāja atslēgas. Taču žurka Okisi neizlaida no acīm savu draugu Kvakoā Berenti, lai vienmēr būtu klāt ar labu padomu, ja kas ar viņu notiktu. Tiklīdz zirneklis bija aizgājis, ieradās Okisi un teica: "Esiet mierīgi un pagaidiet, es sadabūšu atslēgas un jūs atbrīvošu." Okisi aizšāvās un viņš nedabūja ne attapties, kad žurka atkal bija klāt ar visām 77 atslēgām un atbrīvoja viņu abu rokas no ķēdes. Pēc tam žurka Okisi pavēlēja blakus Akoā Sovai nostāties viņas pašas verdzenei, un viņām abām rokas saslēdza važās. Bet Kvakoā Berente steidzās prom uz mājām, un visas 99 žurkas ņēmās aizbērtēju. Pa to laiku valdnieks varenais Anakse Kokroko aizsūtīja savus kalpus pēc Kvakoā Berentes un Akoā Sovas, bet tie atrada važās iekaltu Akoā Sovu un viņa verdzeni. Abas aizveda pie Anakses Kokroko, bet viņš pavēlēja sasaukt tiesnešus un teica, ka nesaprotot, kāpēc zirneklis cēlis neslavu un aptraipīs viņa mīļotā sievas vārdu, lai nu zirneklis atbildot, bet šie paklausīšoties. Zirneklis pilnā mutē ņēmās stāstīt, kā tur bijis, taču neviens viņam nenoticēja, jo ir sakām vārds: "Ticu tikai tam, ko redzu." Par Diro Kofi. Kādai mātei bija trīs dēli, un viņa tos ļoti mīlēja. Vienu dienu viņa pasauca visus trīs dēlus pie sevis un vaicāja: "Kad es nomiršu, kā jūs man parādīsiet savu mīlestību?" Vecākais dēls teica: "Es izcirtīšu klintī alu un tevi tur apglabāšu, lai baltās skudras vai kāds meža zvērs nevarētu tikt klāt." Vidējais dēls teica: "Es pārvērtīšu ūdeni par vīnu, bet jūras smiltis par pulveri un likšu trīs mēnešus no vietas šaut ar bisēm." Bet trešais dēls teica: "Es iešu uz tavām bērēm un aiznesīšu ķēniņa sasabonsama zelta galvu." Pakāja neilgs laiks un māte nomira. Divi vecāki dēli mats matā izdarīja visu tā, kā bija mātei dzīvajiesot solījuši. Bet trešais, jaunākais dēls, kuru sauca par Diro Kofi, aši posās ceļā pēc ķēniņa sasabonsama galvas. Pa ceļam Diro Kofi gāja garām saprukušai būdiņai.
Viņš tajā iegāja, paskatījās uz vienu pusi, uz otru pusi un pamanīja vecu mazu vecinīti. Dirokofi aiz bailēm samīnstinājās un gribēja jau mesties laukā, bet vecinīte viņu uzrunāja. Nei projām, manu mazdēliņ, nāc tik šurpu, es jau tevi redzēju. Dirokofi piegāja pie vecinītes un viņa jautāja. Kā tas gadījies, ka tu esi atnācis še, kur neviens nekad savu kāju nesper? Dirokofi viņai atbildēja. Es zvērēju savai mātei atnest uz viņas bērēm Sasabonsas galvu, tāpēc šobrīd eju te garām. Vecinīte brīnījās. To nu vēl manas ausis nebija dzirdējušas. Redzu, tu esi labs cilvēks. Lai notiek, kā vēlies, es gribu tev palīdzēt. Dirokofi trīs dienas nodzīvoja būdā pie vecinītes un kalpoja viņai goddevīgi un pazemīgi. Vecinīte par to iedeva Dirokofi amuletu un teica, ņem, to sauc par Dirokofi, viņš tev palīdzēs nelaimes brīdī un sagādās visu, ko tu tikai vēlēsies. Ja gribi man pateikties, tad zini, ka man ļoti patīk suns. Tāda nu gan ir labi, teica Dirokofi, mani arī sauc par Dirokofi. Jauneklis jo sirsnīgi patencināja vecinīti. Vecinīte teica jauneklim, nav nekā tāda, ko amulets nevarētu. Ja tev būs vajadzīga mana palīdzība, pieliec ausi pie amuleta, un tas tev dos padomu labāko no labākajiem. Dirokofi atvadījās no vecinītes un devās ceļā. Kad jauneklis bija nogājis krietnu ceļa gabalu un jutās jau piekusis, viņš atcerējās savu amuletu un teica tam, O, Dirokofi, kā es esmu piekusis un kā es gribētu mazliet atpūsties. Un tūlīt pat nedabūjis neapskatīties, kad no debesīm taisni viņam priekšā nokrita pāris lielu sandaļu. Jauneklis tās pacēla un uzsāva. Un tagad viņam likās it kā viņš sēdētu uz zirga mugurā un auļotu. No paguruma vairs nebija ne miņas. Tādrīz jo drīz Sasabonas pilsēta arī bija sasniegta. Kad viņš tur ieradās, visi pilsētas iedzīvotāji baigas viedros rāvās ķēniņa tīrumā. Jauneklis uzrāpās kokā un paslēpās tā kuplajos zaros. Pēc pāris stundām ļaudis atgriezās no lauka, noguruši un izsalkuši. Viņiem sadalīja ēdienu savās 100 bļodiņās. Amulets pavēlēja, lai viss apkārt kļūst tumšs, un Dirokofi nokāpa no koka un arī paēda pilnu vēderu. Pēc tam viņš teica savam amuletam, tagad es gribu padzerties. Un atkal amulets pavēlēja, lai viss apkārt satumst, un Dirokofi atkal gāja pie Sasabonas pilsētas ļaudīm un teica, jūs visi paēdāt un padzērāt, bet man, kas strādāja un kopā ar jums lēja sviedrus uz lauka, nedodat nekā. Tajā pašā mirklī viņa priekšā bija tik daudz laba ūdens, cik viņš spēja izdzert. Viņš izdzēra veselu krūku līdz pēdējai lāsei un tad atkal uzrāpās kokā. Šajā pašā vakarā kāds no purviem iedrošinājās pareģot, ka šonakt pats Sasabonsams zaudēšot savu galvu. Taču par šo nelāgo pareģojumu burvis jo dārgi samaksāja. Baismīgs un atbaidošs bija ķēniņš Sasabonsams, augumā tik liels un milzīgs, ka pacēlās pāri visiem kokiem. Priekšā vēders kā četras krietnas mucas, bet galva kā vesela māja. Viņš aprie tik daudz graudu un izspļāva veselu kaudzi sēnelu, ka ar viņu grūti bija sacensties jebkuram milzim. Kad gulēšanai noklāja paklājus, amulets teica savam pavēlniekam, Nu, Dirokofi, tagad gatavojies, tevi sagaida smags un grūts darbs. Ķēniņa Sasabonsama pilī ir 77 istabas, un viņš pats guļ visattālākajā no tām. Pils priekšā ir pārāk stipri dzelzs vārti, un tos apsargā varen modri sargi. Turklāt ne jau nu katrai atslēgai slēdzami pils vārti, taču klausies, kad tu pienāksi pie pirmajiem vārtiem, pieklauvē pie tiem ar mazo pirkstiņu. Tie tūlīt pat atvērsies, bet sargi nokritīs zemē miruši. Tāpat rīkojies pie visām durvīm, kas ved pils istabās. Kad ieiesi pašā pēdējā istabā, Sasabonsams tur gulēs ciešā miegā. Paņem cirvi,
triec no visa spēka, lai Sasabonsamam noripotu galva. Tad paķer galvu un ko kājas nesteidzies atpakaļ. Citādi asinis plūdīs kā no straumes un tevi vēl noslīcinās. Dirokofi izdarīja visu, kā viņam amulets bija teicis, un ieguva Sasabonsama galvu. Amulets viņam lika pūst caur degunu, viņš pārvērtās par spārnu un aizlidoja. Otrā rītā galma ļaudis uz pils liekšņa pamanīja asinis. Viņi ieskatījās pils istabās un atklāja, ka savā asinīs guļ tūkstoši sargu. Kad galma ļaudis iegāja ķēniņa istabā, tie no drausmīgā skata palika gandrīz par sāls stabiem. Sasabonsams gulēja gultā bez galvas. Galminieki saniknojās, bet viena no vecajām burvēm trīs reizes deva zvērestu, ka šī, nelikšoties mierā, iekams nebūšot atradusi to, kurš pastrādājis briesmu darbu, un nebūšot atvedusi to uz pilsētas ielām un izdūrusi cauri viņa vaigiem zobenu, lai viņš nekur neaizbēgtu. Trīs stundas no vietas viņa skaitīja vienā skaitīšanā lūksnas un pēc tam teica amuletam, kurš karājās viņai uz rokas, lidu ātrāk un nolaidies tā priekšā, kurš izdarīs šo kauna darbu un aizkavē viņu līdz manai atnākšanai. Tikko vecā burve šos vārdus bija laidusi pāri lūpām, amulets nolaidās Dirokofī priekšā, un viņam bija tāda sajūta, it kā viņš būtu uzlikts uz bendes bluķa. Viņš nevarēja pakustēties ne uz priekšu, ne atpakaļ. Tad viņš aicināja palīgā savu amuletu un teica, Dirokofī, paskaties, kas ar mani noticis, palīdzi man. Amulets viņam teica, ātrāk norauj dažas lapas, sabers un uzmet svešajam amuletam. Jauneklis tā arī izdarīja. Vecās burves amulets atlaica uz pašu ceļa malu, un viņš tagad varēja brīvi skriet tālāk. Un te jauneklim pie kājām no debesīm nokrit atkal sandaļu pāris, un viņš savu dienas gājumu, kā nu bija, kā nebija, noskrēja īsā laikā. Vecā burve nelikās mierā un devās pa pēdām pakaļ Dirokofī, un drīz jo drīz nonāca līdz tai vietai, kur ceļmalā gulēja viņa samulets. Viņa bija pārlieku izbrīnījusies. Kā tu drīkstēji neizpildīt manu pavēli? Amulets viņai atbildēja. Šis jauneklis ir pārāk viltīgs. Viņš noplūca vairākas visparastākās lapas, pieskārās ar tām man. Es tad nokritu šeit ceļmalā un nespēju viņam tālāk pakaļ cīties. Vecā burve noņēma amuletu, kas karājās viņai uz rokas un piekodināja tam. Nokrīti tā cilvēka priekšā, kurš nogalināja ķēniņu un aizkavē viņu līdz tam brīdim, kad es atnākšu. Jau nākamajā mirklī amulets no vecās burves rokas nokrita tieši jauneklim pie kājām. Dirokofī amulets deva padomu. Ko tu stāvi, nekavē laiku, izdari tāpat kā pirmo reizi. Viņš tā arī izdarīja un aizvāca vecās burves amuletu no ceļa vidus uz ceļa malu. Tikai pēc trim dienām burve nonāca līdz tai vietai, kur ceļmalā gulēja viņa samulets, bet Dirokofī pa šo laiku jau bija mājās. Vecā burve par šādu savu neveiksmi saīga un aizgāja atpakaļ, bet Dirokofī parādīja ļaudīm Sasabonsama galvu, un ļaudis sāka jaunekli nosirds apsveikt. Viņš taču bija izdarījis to, ko pirms viņa neviens nebija spējis izdarīt. Viņš bija ļaudīm atnesis zelta galvu, un pilsētā uz visiem laikiem izbeidzās bats un trūkums, un tīrs zelts te vairs nebija nekāds retums. Vienreiz svētku laikā pilsētā ieradās skaista meitene. Viņa sev līdzi bija paņēmusi košu lelli, kas bija ieziest ar zālēm. Īstenībā skaista meitene bija tā pati vecā burve no Sasabonsama galma, kura tik nelaimīgi dzinās pakaļ Dirokofī. Ieradusies pilsētā viņa pakarināja leli kokā un teica, ka esot gatava kļūt par sievu tam, kurš ar bultu trāpīšot lele jacī. Visi jaunekļi nu ņēmās šaut, bet Dirokofī taisni tobrīd bija uz lauka. Un kāds puisēns iesaucās – būtu še bijis slavenais Dirokofī, viņam jau nu gan tīrais nieks ir trāpīt mērķī. Tev taisnība, vecā burve meitenes izskatā atbildēja. Esmu jau dzirdējusi par Dirokofī varoņdarbu.
lai nu viņš arī šoreiz pamēģina trāpīt mērķi. Bet amulets Dirokofī deva padomu. Tiklīdz tu trāpīsi mērķi, viņa aši jo aši metīsies pie tevis. Taču tu nebēdā un zvēl no visa spēka viņai tieši pa krūtīm. Un tad zemē noripos divas pudeles šaujamā pulvera. Ja tur pretī viņa tevi paspēs apkampt, tu sadegsi. Pat pelni no tevis pāri nepaliks. Tad Dirokofī atgriezās no lauka. Viņam tūlīt pat visu izstāstīja. Viņš izšāva un trāpja Lelle acī. Vecā burve meitenes izskatā, kā pantēra metās pie viņa, vēlēdamās to apkampt, bet Dirokofī no visa spēka zvēla viņai pa krūtīm, un zemē noripoja šaujamais pulveris, kā jau bija teicis viņa amulets. Vecā burve meitenes izskatā kļuva varen pikta un viņam vaicāja, kā labtu mani visu ļaužu acīs tā apkaunoji. Es pats sapņos neesmu gribējis tevi apkaunot, Dirokofī viņai atbildēja. Es tīšām izdarīju šo brīnumu, lai iegūtu šaujamo pulveri, un tev tik skaistai meitenei iepatiktos. Es aizsūtīšu uz džungļiem pēc gaļas, likšu izgatavot lielisku cienastu un tevi viesmīlīgi uzņemšu. Un Dirokofī, kā bija solījis, tā arī izdarīja. Viņš sarīkoja lielisku cienastu. Zīli zaļi brīnumi. Naktī vecā burve no skaistās meitenes pārvērtās par pašu briesmīgo sasabonsamu un aizņēma vai visu istabu. Briesmonis gribēja sagrābt Dirokofī, taču amulets viņam palīdzēja pārvērsties par ņaudošu kaķi, bet sasabonsams nebija ko redzēt. Tūlīt pat atkal kļuva par meiteni. Viņa itin, kā nekas nebūtu bijis, uzmodināja Dirokofī un teica, es te dzirdēju kaut kur kaķi ņaudam. Aizvāc to ātrāk no istabas, es nevaru gulēt. Dirokofī nebija uz mutes kritis, un viņai atbildēja, kaķis, tā ir mana dvēsele, tā ir vienmēr kopā ar mani, it sevišķi naktī. Veselu nedēļu sasabonsama galma vecā burve, meitenes izskatā nopūlējās sagrābt Dirokofī, bet kā nekā, tā nekā. Amulets viņu allaši paglāba. Redzēdama, ka nekas nesenāks, kādu dienu viņa teica Dirokofī. Es ilgojos pēc dzimtās mājas, pēc mātes un gribu viņu apciemot. Pēc dienām trim būšu atpakaļ, pavadi mani. Bet viņa to visu bija izdomājusi tāpēc, lai pa ceļam uzbruktu Dirokofī un to nomušītu. Amulets teica savam pavēlniekam, kad viņa tevi lūgs, lai tu pavadi, ej tik viņai līdzi. Viņa atkal pārvērtīsies par sasabonsamu, un gribēs tev uzbrukt, bet tu uzmet viņai tieši uz krūtīm trīs pupas, un tad redzēsi, kā tas viss beigsies. Kad būsi aizgājis līdz krustcelēm, kur viens ceļš nogriezīsies pie vecenītes, manas saimnieces, tad tu tālāk vairs neej. Vari griezties atpakaļ un doties uz mājas pusi. Vecā burve meitenes izskatā atvadījās no saviem draugiem un kaimiņiem un lūdza, lai Dirokofī šo pavadot. Viņš gāja to pavadīt. Kad viņi abi bija nonākuši krustcelēs, kur viens ceļš veda uz vecenītes amuleta saimnieces māju, Dirokofī teica, laimīgu ceļu, sirsnīgs sveiciens tavai mātei un tēvam. Un viņš saka meklēt pupu graudus, lai pārliecinātos, ka briesmu gadījumā būs par rokai. Tāvu nedienu tikai tagad viņš redzēja, ka to nav. Ko nu darīt, tad ne no šā, ne no tā pēkšņi atcerējās, ka ir atstājis tos mājās, uz durvju sliekšņa. Nu viņš teica vecajai burvei meitenes izskatā, mana dārgā sieva, man ir nepatīkami, ka esmu kaut ko aizmirsis mājās, es gribētu tev to atdot, pastāvi brītiņu šeit pat un pagaidi mani, es drīz būšu atpakaļ. Vecā burve meitenes izskatā teica, nekas, man gana tā, ko tu jau esi darījis manā labā, lai debesis tevi par to apveltī. Bet Dirokofī atbildēja, pie mums mūsu ciltī valda uzskats, ka tad, ja esi apņēmis sievu un viņai nekā neuzdāvini, tas nes nelaimi, es aiziešu un atgriezīšos atpakaļ ar dāvanu. Tad viņa varen sadusmojās un teica, es labi noprotu, ka tu gribi no manis aizbēgt, bet es tevi nedomāju nekad un ne par ko atlaist. Tad ta brīnumi, teica Dirokofī, vai tad es būtu izdarījis kaut ko tādu, ka man tagad vajadzētu bēgt? Vai tad tā nesaka cilvēkam, kuru nicina un nevar ieredzēt? Vai tad tas, ko es tev grasos atnest,
būtu par niecīgu apliecinājumu mīlestībai, lai tu par mani nešaubītos, atstāju tev visas savas drēbes, kamēr pats atgriezīšos. Dirokofi bija tērpies greznās drēbes. Viņš nu novilka visu, kas bija mugurā, atstājot tikai gurnu apsēju un devās atceļā uz mājām. Kad viņš pēc krietna brīža atgriezās vecā burve, meitenes izskatā kļuva manāmi priecīga. Viņa neļāva Dirokofi ne drēbes uzvilkt, bet tūlīt kā uz burvju mājiena pārvērtās atkal par briesmīgo sasabonsamu. Bet Dirokofi ar spēku uzsvieda viņai uz krūtīm trīs pupas, un viņa no sasabonsama pārvērtās par piemīlīgu suni. Dirokofi to pasauca sev klāt, aizveda un uzdāvināja savai vecējai labdarei, kā viņa to bija vēlējusies. Vecenīte par šo dāvanu nopriecājās, viņa jau sen esot kārojusi iegūt suni. Vecenīte iepriecināja arī Dirokofi pateicība un tas, ka viņš viņu bija atminējies. Vecenīte teica Dirokofi, lai tev dzīvē būtu daudz laimīgu dienu, tagad tev ne par ko nav jātur bēda. Pasaulē nav neviena, kas varētu tev nodarīt ko ļaunu. Sargā un glabā savu amuletu. Viņš tevi paglābs no visām nelaimēm un trūkuma. Tev būs viss, ko tu tikai vēlēsies. Dirokofi sirsnīgi patencināja vecenīti un devās uz mājām. Un viss, ko vecenīte bija pareģojusi, piepildījās. Savu mūžu viņš nodzīvoja it laimīgi. Hausu pasakas. Gudrais gailis. Šī pasaka stāstīs par gaili. Kādu dienu gailis gāja ciemos pie saviem radiniekiem, lai godinātu mirušā tēvoča piemiņu. Pa ceļam viņš satika runci. Runcis pamanījis gaili vienu pašu, iekāroja to apēst. Uz kurieni tā iedams gaili? Runcis ievaicājās. Godināt mirušā tēvoča piemiņu. Gailis atbildēja. Uz kurieni? Pie saviem radiem. Ejam kopā, tad būsim divi, runcis teica. Bet gailis noģidis runča ļauno nodomu atbildēja. Nē, ja tu nāksi kopā ar mani, tad mēs būsim trīs, nevis divi, jo man pavados nāk suns. Runcis nobijās nepajokam, pagājis mazu gabaliņu viņš atrunājās. Es jau tikai pajokoju, man jau pašam savas darīšanas, es ar tevi reizē nevaru iet. Tā gailis, pateicoties attapībai, paglābās no runča nagiem. Kā kaza hienu nobiedēja. Šī pasaka stāstīs par kazu un viņas mazo kazlēnu. Vienreiz kaza ar kazlēnu gāja džungļos pastaigāties un nomaldījās. Saula jau taisījās rietēt, kad kaza ieraudzīja būdu un piegāja pie tās, bet būdā dzīvoja hienas ar saviem mazuļiem. Hiena, pamanījusi kazu ar kazlēnu, teica, tiek atlūgt iekšā. Kaza un kazlēns iegāja pūdā. Hiena paņēma graudus un sāka to smalt. Kaza teica hienai, dod, es tev palīdzēšu. Nē, hiena atbildēja, vai nu ciemiņam kāds liek strādāt. Tu mani par ciemiņu neuzskati, ļauj, es tev palīdzēšu, kaza neatlaidās. Paņēma akmeni un sāka malt graudus. Kazlēns piegāja tuvāk pie kazas un šī mazajam teica, es sākšu dziedāt un tu dziedi man līdzi. Un kaza uzsāka savu dziesmu. Viņa dziedāja, es nositu 10 ziloņu. Tā tas tiešām bija, viņai piebalsoja kazlēns. Es nositu 10 lauvu. Tā tas tiešām bija. Es nositu 10 leopardu. Tā tas tiešām bija. Es nositu 10 hienu. Klusāk, māt, te nedziedi, kazlēns teica, hiena izdzirdēs, aizbēgs un neiedos mums paēst. Hiena izdzirdēja kazas dziesmu un vaicāja, ko tu kaza tur dziedāji? Un kaza savu dziesmu sāka no gala. Es nositu 10 ziloņu. Tā tas tiešām bija, kazlēns piebalsoja. Es nositu 10 lauvu. Tā tas tiešām bija. Es nositu 10 leopardu. Tā tas tiešām bija. Es nositu 10 hienu. Tā tas tiešām bija. Un tad hiena teica, vai man neaizsūtīt savus bērniļus pēc ūdens, lai mēs varētu padzerties? Hiena iznāca no būdes un teica bērneļiem, bēdziet, bērni, prom no šejienes un atpakaļ nenāciet, citādi kaza jūs nositīs.
Hienas bērni skrēja prom, ko kājas nes, un nozuda džungļos, bet pati hiena atgriezās būdā, apsēdās un brītiņu paterzējusi teica: "Ak, dārgie ciemiņi, es aizsūtīju savus bērnus pēc ūdens, bet nezinu, kāpēc viņi vēl nenāk. Jūs man piedosiet, iešu paskatīties." Hiena aizgāja no būdas, ņēma kājas par pleciem, nozuda džungļos, nedomāja nākt vairs atpakaļ. Tā kāza un kāzlēns palika uz dzīvi hienas būdā. Bifeļu mātes piens un ziloņa zobi. Zirneklis atnāca pie malama un teica: "Vai tu man neieteiktu kādas zāles, lai es kļūtu gudrāks?" "Atnes man bifeļa mātes pienu," malams atbildēja. Zirneklis devās mežā un paslēpās zem liela koka. Garām gāja bifeļu māte. Viņa paklupa uz koka saknēm, nokāzās zemē un nevarēja tik ātri piecelties. Zirneklis pieskrēja, izslauca bifeļu māti un pienu atnesa maļamam. "Labi," maļams uzteica, "tagad atnes man ziloņa zobus." Zirneklis sagrūda rīsu un sajauca kopā ar medu, tad saviļāja apaļas un saldas bumbiņas, salika tās visas maisā un gāja uz mežu. Te zirneklis satika ziloni, pasauca pie sevis un iedeva vienu bumbiņu, kā uzlikt uz kārā zoba. "Kur tu ņēmi tik saldu un garšīgu bumbiņu?" zilonis vaicāja. "O, tā vieta ir tālu, viens līdz turienei neaiziešu. Ja nu man kāds palīdzētu, tad es atnestu daudz šādu saldo bumbiņu." Zilonis bija ar mieru palīdzēt. Zirneklis aizgāja pie liela akmens, paņēma vienu no savām bumbiņām un norīvēja ar to visu akmeni. Pēc tam viņš to akmeni parādīja zilonim. "Redzi, šeit ir tā saldā bumba, kas tev tā garšo, ņem tik ciet." Zilonis gribēja akmeni pārkost, viņš ilgi ap to noņēmās. Nekas nesenāca, tikai zobi izlūza un izkrita. Bet zirneklis to tik bija gaidījis. Viņš savāca ziloņa zobus un aiznesa tos malamam. "Tagad tev vēl jāatnes šakāļa, leoparda lauvas un gliemene saknas," maļums teica. Zirneklis nopirka govi, to nokāva un ielūdza uz pusdienām visus tos, kuru aknas viņam bija vajadzīgas. Pusdiena sēdot, zvēri cits ar citu saķildojās. Sākās kautiņš. Lauva kā zvēla šakālim un leopardam, tā šie abi novēlās zemē beigti. Tad savās dusmās grāba un saspieda gliemeni, bet pēc tam arī pats izlaida garu, jo kaujoties uz visām pusēm bija acis piebēris ar smiltīm. Zirneklis saši izņēma aknas šakālim, leopardam, lauvam un gliemenei un aiznesa maļamam. Tad nu maļams zirneklim teica: "Tev izdevās sadabūt bifeļa mātes pienu, ziloņa zobus, tad vēl šakāļa, leoparda lauvas un gliemene saknes. Ja tu prati ar tiem visiem tikt galā, tad jau tu esi pietiekami gudrs." Malams tas arābu valodā nozīmē skolotājs. Skorpiona loks. Tas notika naktī. Izbadējusies hiena, kurai vēders prasīja savu tiesu, devās meklēt barību. Viņa gāja, kamēr ieraudzīja skorpionu. "Uz kurien iedams?" viņa tam jautāja. "Uz dīķi," skorpions atbildēja. "Bet kā tevi sauc?" "Mai baki," skorpions teica. "Tātad tu esi šāvējs," hiena jautāja. "Jā, vai tu vari man nošaut kādu zvēru?" Skorpions atbildēja: "Uzvelc man loku, un es to izdarīšu." Hiena bija ar mieru, uzvēla skorpionu sev uz muguras un sāka viņu nest. Tā abi nonāca pie dīķa. Kā šeit bija meža zvēru, tie visi bija sanākuši pie dīķa padzerties. Hiena jautāja skorpionam: "Kas man tagad jādara?" "Pieliet savu purnu man pie dzeloņa," skorpions atbildēja. Hiena tā arī izdarīja. Bet tavu postu skorpions hienai tā iedzēla, ka viņa no sāpēm nezināja, kur dēties, un skaļi iebrēcās. Zvēri izdzirdēja hienas brēcienu, sāka svaidīties šurpu turpu, cits citu grūzdami un nost spiezdami, grasoties aizbēgt, bet hiena nokrita zālē un palika tur guļam visu nakti. Uz rīta pusi sāpes pierima. Hiena atžirba, piecēlās, ieraudzīja visapkārt,
peikt uz dzīvniekus un gāja pie skorpiona. Maibaka, viņa teica, šaut tu šauj pamatīgi, bet kalps tev nevar uzvilkt loku, tas tev pašam jādara. Hiena saēdās gaļu un aizgāja, bet skorpions gāja uz turieni, no kurienes bija atnācis. Tā tas bija. Maibaka, tāds, kam ir loks. Kāpēc ēzelis dzīvo pilsētā? Ēzelis sadomāja un paziņoja, ka viņš lūk esot pats lielākais no visiem meža dzīvniekiem, un ja viņš nokļūšot mežā, tad gan neviens nesaskaitīšot, cik zvēru šis nogalēšot. Bet hiena tiepas, saka pati varenākā esot viņa, hiena. Labi, ej rīt no rīta agri un atrodi vietu, kur kopā sanākam visi meža zvēri. Tad nāc atpakaļ un pastāsti man, ēzelis teica. Otrā rītā hiena devās meklēt vietu, kur sanāk kopā meža zvēri. Pa ceļam viņa satika ziloni, bifeli, dambriedi un citus zvērus. Tie visi bija sanākuši kopā. Hiena atgriezās un izstāstīja ēzelim. Viņš tai pavēlēja iet pa priekšu un rādīt ceļu. Abi gāja un beidzot nonāca pie vajadzīgās vietas. Pāri mazliet nost un pagaidi, kamēr es tevi saukšu. Gaļu ēst, ēzelis pavēlēja hienai. Un piesardzīgi, lai zvēri viņu neieraudzītu, ēzelis sāka iet uz priekšu. Klusām piesadzies klāt, viņš izlēca zvēru priekšā kliekdams. Joho! Joho! Tā parasti kliedz ēzeļi. Zilonis izbijās un sāka skriet, samīdīdams ar savām resnajām kājām bifeli antilopi, un daudz citu dzīvnieku, kas viņam gadījās ceļā. Pārējie pamuka kurkurais. Tad ēzelis pasauca hienu. Skaties, es visus šos te pievarēju, viņš teica. Ai, tu tiešām esi varens zvērs, es tevi klausīšu, hiena atbildēja. Un hiena baidījās no ēzeļa kā no uguns, un viņam vienmēr un visur paklausīja. Hiena ēzeļa garā sausis noturēja par asiem ragiem, vienu dienu viņa saņēma dūšu un palūdza ēzelim atļaut tās aptaustīt. Ēzelis atļāva, un hiena redzēja, ka ragi ēzelim nemaz nav cieti. Vai tad tie tev nav ragi? Viņa jautāja. Nē, tās man ir ausis, ēzelis atbildēja. Labi, hiena nodomāja, un kādu vakaru, kad ēzelis turpat tuvumā ganījās, hiena metās šim virsū un viņu sagrāba. Ēzelis sajuta svelošas sāpes, sāka skriet, ko kājas nes, un aizskrēja tieši uz pilsētu. Pilsētas iedzīvotāji ēzeli pamanīja, saķēra un nolēma pieredināt. Kopš tā laika ēzelis nedomā iet atpakaļ uz mežu. Pērkona izcelšanās. Agrākos laikos pasaulē dzīvoja jauneklis vārdā Andu, kuru visi dēvēja par varenu spēkavīru. Andu nevarēdams mājā nosēdēt, devās pasaulē izmēģināt savu spēku. Tā klejodams Andu satika otru tādu pašu jaunekli vārdā Hambārī, kas arī bija izslavēts spēkavīrs. Nesen viņš bija uzgājis saku un izdzēris to sausu. Te nu arī Andu viņu bija saticis. Tagad viņi devās ceļā abi kopā. Pa ceļam viņi nonāca pie upes. Hambārī zvēla ar roku upei un tā sadalījās divās daļās. Jā, Hambārī, tu tiešām esi pārlieku spēcīgs, Andu teica. Abi gāja tālāk un sastapa Daširu, kurš arī bija izslavēts spēkavīrs. Vai jūs ejat savu spēku izmēģināt? Es arī iešu kopā ar jums, viņš piesolījās. Tagad viņi gāja trietā. Gāja un sastapa vēl vienu spēkavīru, vārdā Tankoko. Uz kurien jūs iedami? Tas jautāja. Mēs staigājam pa pasauli, lai izmēģinātu savu spēku. Tankoko piesolījās iet kopā ar viņiem. Tā nu viņi bija četri. Visi četri nonāca mežā un pārlaida nakti zem lielā koka. No rīta trīs no viņiem nolēma doties medībās un atstāja Hambārī sargāt visu mantu. Tā nu bija noticis, ka zem šā koka, pašās koka saknēs mitinājās ļaunais gars. Viņš nu iznāca ārā un teica, Hambārī, runā, ka tu esi spēkavīrs, nāc paspēkosimies. Abi sāka spēkoties. Ļaunais gars nometa Hambārī zemē, sasēja viņu un pats kā nācis tā nozuda. Kad pārējie trīs jaunekļi atgriezās, Andu jautāja,
Kas ar tevi noticis, Hambari? Es spēkojos ar ļauno garu. Viņš mani nometa zemē un sasēja, Hambari atbildēja. Nākamajā dienā atkal trīs aizgāja medībās, un šoreiz par sargu atstāja Daširu. Atkal iznāca ļaunais gars un teica. Ā, Dašira, runā, ka tu esot spēka vīrs. Nāc, paspēkosimies. Viņi ilgi spēkojās, bet ļaunais gars nometa Daširu zemē un sasēja. Nākamajā dienā par sargu atstāja Tankoko, un arī viņu ļaunais gars pieveica. Pienāca kārta Andu. Ļaunais gars atkal iznāca no koka saknēm pie viņa un teica, Jūs rau visi četri staigājat pa pasauli, lai pārbaudītu savu spēku, bet es viens pats esmu tik stiprs, kā jūs visi kopā. Es jau trīs no jūsajiem esmu pieveicis, tikai ar tevi vēl neesmu spēkojies. Tad Ando piecēlās un abi saķērās. Viņi spēkojās ilgi, nevarēja un nevarēja viens otru pieveikt. Tā abi pacēlās līdz mākoņiem un tur cīnās vēl šobal dienu. No abu spēka vīru sīvās cīnīšanās rībot pērkons. Devīgais un skopais. Gadījās, ka divi vīri, devīgais un skopais, sadomāja kopā paceļot. Dodoties ceļā, skopais teica devīgajam. Labo cilvēku, darīsim tā. Vispirms apēdīsim visu, ko tu esi paņēmis līdzi, un tad ķersimies pie maniem krājumiem. Devīgais bija ar mieru. Viņi ilgi klejoja un apēda visu devīgā ceļa maizi. Tad devīgais teica, esam apēduši visu, kas man bija paņemts līdzi, dod nu kaut ko no savas paunas. Taču skopais atteicās norunu pildīt, un devīgajam nekas cits neatlika kā ciest badu. Kādreiz viņi abi pārlaida nakti zem kupla koka. Šī koka galotnē bija putna ligsta. Skopais ātri jo ātri aizmiga, taču devīgais nevarēja aizmigt, Viņu mocīja tukšais vēders, te pēkšņi putns pašā koka galā saka, šis ir tāds koks, kas dziedina aklumu. Ja cilvēks savāk šā koka lapas un ar to sulu ierīvēs neredzīga cilvēka acis, tad neredzīgais atgūs redzi. Devīgais to dzirdēja, aši piecēlās, saplūca no koka lapas un piebāza pilnu maisu. Kad atausa gaisma, viņa devās tālāk un nonāca lielā pilsētā. Pilsētā dzīvoja šīs zemes valdnieks. Valdnieka dēls bija neredzīgs. Devīgais aizgāja pie valdnieka un teica, ka viņš varot izdziedināt tā dēlu. Nākamajā dienā devīgais atnāca pie valdnieka dēla, ielēja ādas maisā ūdeni un to sajauca ar lapu sulu. Ar šo sulu viņš ierīvēja neredzīgā acis, un valdnieka dēls atguva redzi. Valdnieks devīgo par dēla izdziedināšanu, jo bagātīgi jātalgoja un atdeva pusi no savas pilsētas. Veiksmīgais ceļojums. Kādā būdiņā dzīvoja tēvs ar dēlu? Vienu dienu dēls teica tēvam, ka šis esot sadomājis, paklajot pa pasauli, izmēģināt roku ar tirgošanos. Tēvs dēlu atlaida un iedeva ceļa maizei mazu skorpionu. Iedams puisēn satika kalējus, Viņi teica, nes šurp savu mazo skorpionu. Viņš pienesa kalējiem skorpionu, bet šie to nosita. Puisēns nu prasa, kalēji atdodiet man manu mazo skorpionu. Kādu mazo skorpionu, kalējs jautāja? To, kuru tēvs man iedeva ceļa maizei. Lai puisēnu nomierinātu, kalēji paņēma sirpi un atdeva to viņam. Puisēns nu gāja tālāk. Viņš gāja un drīz satika pļāvējus, kuri pļāva sāri. Viņi teica, iedod mums savu sirpi, mēs ar to nopļausim sāri. Viņi paņēma no puisēna sirpi un sāka pļaut, bet tad puisēns teica, pļāvēji, atdodiet man manu sirpi. Kādu sirpi pļāvēji jautāja? Sirpi, kuru man iedeva kalēji, puisēns teica. Kādi kalēji viņi jautāja? Kalēji, kuri nosita manu mazo skorpionu. Puisēns atbildēja, kādu mazo skorpionu? Mazo skorpionu, kuru tēvs man iedeva ceļa maizei. Tad pļāvēji iedeva puisēnam sāre smiltus. Puisēns no viņiem atvadījās, gāja savu ceļu tālāk un satika meiteni no Fulbes cilts, kura nesa skāpu pienu. Meitene teica, ej, puis, iedod man savus sāre smiltus, es to sajaukšu ar skābo pienu, kuru nesu.
Viņš iedeva meitenei miltus, viņa to sajauca ar pienu un izdzēra. Tad puisēns sāka vaimanāt. Meitene no fulbes cilts, atdod man manus sāres miltus. Kādus sāres miltus, meitene jautāja. Sāres miltus, kurus man iedeva pļāvēji, puisēns teica. Kādi pļāvēji, viņa jautāja. Pļāvēji, kuri paņēma manu sirpi, puisēns atbildēja. Kādu sirpi, meitene jautāja. Sirpi, kuru man iedeva kalēji. Kādi kalēji? Kalēji, kuri nosita manu mazo skorpionu. Kādu mazo skorpionu? Mazo skorpionu, kuru tēvs iedeva man ceļa maizei. Un meitene no fulbes cilts viņam miltu vietā iedeva eļļu. Puisēns paņēma eļļu, gāja tālāk un satika vīru, kurš nesa tabaku. Vīrs teica puisēnam. Ei, puis, dod šurp eļļu, es to sajaukšu ar savu tabaku. Puisēns iedeva vīram eļļu, viņš eļļu uzvārīja un sajauca ar tabaku. Tad puisēns teica, ādod man manu eļļu. Kādu eļļu, vīrs jautāja. Eļļu, kuru man iedeva meitene no fulbes cilts, puisēns teica. Kāda meitene, vīrs jautāja. Meitene, kura apēda man uz sāres miltus. Kādus sāres miltus? Sāres miltus, kurus man iedeva pļāvēji. Kādi pļāvēji, vīrs jautāja. Pļāvēji, kuri paņēma manu sirpi, puisēns atbildēja. Kādus sirpi? Sirpi, kuru man iedeva kalēji. Kādi kalēji? Kalēji, kuri nosita manu mazo skorpionu. Kādu mazo skorpionu? Mazo skorpionu, kuru tēvs man iedeva ceļa maizei. Lai puisēnu nomierinātu, vīrs viņam iedeva sāli. Puisēns gāja ar sāli tālāk un satika jaunekli no fulbes cilts, kurš ganīja lopus. Puisēn, nāc šurp, iedod man savu sāli. Es to iebēršu ūdeni un padzirdīšu lopus, jauneklis teica. Puisēns iedeva jauneklim sāli, un viņš to iebēra ūdenī un padzirdīja lopus. Tad puisēns sāka vaimanāt. Jaunekli, atdod man manu sāli. Kādu sāli, jauneklis jautāja. Sāli, kuru man iedeva vīrs ar tabaku, puisēns teica. Kāds vīrs ar tabaku? Vīrs ar tabaku, kurš paņēma manu eļļu. Kādu eļļu? Eļļu, kuru man iedeva meitene no fulbes cilts. Kāda meitene? Meitene, kura apēda manus sāres miltus. Kādus sāres miltus? Sāres miltus, kurus man iedeva pļāvēji. Kādi pļāvēji? Pļāvēji, kuri paņēma manu sirpi. Kādu sirpi? Sirpi, kuru man iedeva kalēji. Kādi kalēji? Kalēji, kuri nosita manu mazo skorpionu. Kādu mazo skorpionu? Mazo skorpionu, kuru tēvs man iedeva ceļa maizei. Tad jauneklis izraudzīja no sava ganāmpulka vērsi un iedeva to puisēnam. Puisēns ar visu vērsi gāja savu ceļu tālāk. Nonāca lielā pilsētā un tur satika pašu bagātāko miesnieku, kurš teica, ej puisēn, bet šurp vērsi mēs to nokausim. Kad vērsis bija nokauts un gaļa pārdota, puisēns saka vaimanāt. Miesniek, atdod man manu vērsi. Kādu vērsi? Vērsi, kuru man iedeva jauneklis no fulbes cilts. Kāds jauneklis? Jauneklis, kurš paņēma manu sāli. Kādu sāli? Sāli, kuru man iedeva vīrs ar tabaku. Kāds vīrs ar tabaku? Vīrs ar tabaku, kurš paņēma manu eļļu. Kādu eļļu? Eļļu, kuru man iedeva meitene no fulbes cilts. Kāda meitene? Meitene, kur apēda manus sāres miltus. Kādus sāres miltus? Sāres miltus, kurus man iedeva pļāvēji. Kādi pļāvēji? Pļāvēji, kuru paņēma manu sirpi. Kādu sirpi? Sirpi, kuru man iedeva kalēji. Kādi kalēji? Kalēji, kuri nosita manu mazo skorpionu. Kādu mazo skorpionu? Mazo skorpionu, kuru tēvs man iedeva ceļa maizei. Tad bagātais miesnieks paņēma savus divus vergus, vīrieti un sievieti, un atdeva tos puisēnam. Dabūjis divus vergus, puisēns atgriezās mājās pie tēva un teica, ceļojums bija varens, mājās esmu atgriezies ar diviem vergiem, kurus ieguvu par vienu mazo skorpionu. Fulbe ir viena no Rietumsudānas tautām. Kurš veiklāks? Šī pasaka stāsta par veiklību.
Tad nu paklausieties. Kādam valdniekam bija trīs dēli. Vienreiz valdnieks saicināja visus savus tuviniekus un teica, ka gribot uzzināt, kurš no viņa dēliem esot pats veiklākais. Netālu no pils auga milzīgs baobabs. Pie šā baobaba tad arī visiem trim valdnieka dēliem bija jāparāda sava veiklība. Vecākais dēls uzkāpa zirgā un laida auļos taisni ceļa uz baobabu. Piegājis pie baobaba, viņš trieca savu šķēpu tā, ka tas izdūrās kokam cauri. Bet arī pats jātnieks ar visu zirgu, kā lidot, izlidoja pa šo caurumu. Pēc vecākā dēla auļoja vidējais dēls. Viņš tuvojoties baobabam, uzslēja savu zirgu pakaļkājās un kā lidot pārlidoja baobabam pāri. Tad nu pienāca jaunākā dēla kārta. Viņš pieauļoja pie baobaba un nebija ko redzēt, izrāva to no zemes ar visām saknēm. Kurš tad no visiem trim valdnieka dēliem bija pats veiklākais? Kā Dodo nopiedēja skopuli. Pasaka stāstīs par kādu skopuli, skopuļa dēlu un Dodo. Kādu dienu skopulis paņēma vērsi aiz valga un teica dēlam, ka kaušot vērsi tikai tur, kur neviena dzīva dvēsele neredzēšot, pat mušanē. Un tā viņi nonāca biezos džungļos, un skopulis pavēlēja dēlam nomest zemē gabalu vecas, sabojājušās gaļas, lai paskatītos, vai uz tās neuzkritīs mušas. Mušas neparādījās. Tad skopulis nokāva vērsi, nodīrāja ādu un paņēma gaļu. Pēc tam viņš uzrāpās kokā un tālumā pamanīja kaut ko sarkanu, līdzīgi ugunī. Taču tā bija Dodo mute. Skopulis teica dēlam, tur tālumā ir uguns. Aizeju uz turieni un atnes man to. Atnāca puisens pie uguns un pieklauvēja. Tuk, tuk, tuk. Kas tur ir? Dodo vaicāja. Puisens atbildēja. Mans tēvs lūdz tevi atnākt pie viņa. Dodo paņēma savu milzīgu ādas maisu, kur glabājās gaļa un gāja puisenam līdzi pie viņa tēva. Dodo atnāca pie skopuļa un teica. Vai tu mani sauci? Jā, gan, skopulis izbiedēts atbildēja. Skopulis izlikās, ka būtu uzaicinājis Dodo uz dzīrēm un iedeva viņam gabalu vērša gaļas, bet Dodo ielika to savā maisā un teica, vai tad draugs draugu uzaicina pie sevis padzīrot un iedot tikai tādu nieka gabaliņu? Neko darīt, skopulim bija viena jāatdot Dodo otrs gabals vērša gaļas. Dodo to ielika savā maisā un teica, vai tad draugs draugu uzaicina pie sevis padzīrot un iedot tikai tādu nieka gabaliņu? Neko darīt, skopulim bija vien jāpārcērt, vērsis uz pusēm un viena puse jāatdod Dodo. Dodo arī pusi no vērša ielika savā maisā un teica, vai tad draugs draugu uzaicina pie sevis padzīrot un iedot tikai tādu nieka gabaliņu? Neko darīt, skopulim bija vien jāatdod Dodo visa pārējā gaļa. Bet Dodo to ielika savā maisā un atkal teica, vai tad draugs draugu uzaicina pie sevis padzīrot un iedot tikai tādu nieka gabaliņu? Skopulim no visa vērša pāri bija palikusi tikai āda, nagi un galva. Viņš to visu savāca un atdeva Dodo. Dodo to salika maisā un atkal teica, vai tad draugs draugu uzaicina pie sevis padzīrot un iedot tikai tādu nieka gabaliņu? Gaļas man vairāk nav, skopulis teica. Bet tu pats, Dodo vaicāja, taču skopulis paķēra savu dēlu, un atdeva to Dodo. Dodo iebāza puisēnu maisā un atkal teica, vai tad draugs draugu uzaicina pie sevis padzīrot un iedot tikai tādu nieku? Man taču vairāk nekā nav, skopulis iesaucās. Tev pašam uz kauliem ir krietni daudz gaļas. Dodo teica, sagrāba skopuli un iebāza savā maisā. Pēc tam Dodo izvilka no maisa puisēnu un pavēlēja viņam apsargāt maisu, bet pats devās meklēt malku. Tiklīdz Dodo bija aizgājis, puisēns sameklēja nazi un pārgrieza maisu. Tēvs nu iztika no maisa laukā, un viņi abi aizbēga, bet visu gaļu atstāja Dodo. Atgriezies mājās skopulis un viņa dēls gaužām nožēloja savu skopumu un nosolījās uz priekšdienām dalīties pēdējā kumosā ar katru garām gājēju. Dodo, tas ir meža gars. Dumjais dēls. Pasaulē reiz dzīvoja kāda sieviņa. Viņai bija dēls. Tāds pamuļķāks.
Neprasa, ne tāds kā citi bērni. Vienreiz māte viņu sūtīja nopirkt adatu. Viņš adatu nopirka, bet pa ceļam uz mājām satika kādu pazīstamu, kas nesa grozu pilnu ar sēnelām un jautāja, kur es varētu nolikt adatu. Liec manā grozā, tas atteica. Dēls ielika adatu grozā, bet pienācis pie mājām, to gribēja paņemt, taču neatrada un pārradās pie mātes tukšām rokām. Kur tad adata māte vaicāja? Es to ieliku sēnelu grozā, bet pēcāk nekādi nevarēju vairs atrast. Kāds tu esi, neprasa, māte teica, kāpēc tu adatu? Neiespraudi krekla piedurknē, tad nebūtu to pazaudējis. Citureiz māte aizsūtīja dēlu pēc sviesta. Ej un nāc ātri mājās. Dēls nopirka sviestu, ielika to savā krekla piedruknē un devās uz mājām. Kamēr viņš gāja, sviests kuse, tecēja gar piedrukni zemē, un mājās viņš pārnesa mazu piciņu. Kur tad sviests, māte jautāja? Sviests izkusa, tikai maza piciņa vēl paglabājusies manā piedruknē. Māte pārlieku sadusmojās un uzbārās. Sviestu vajadzēja ielikt krūzē, tad tu būtu to pārnesis. Citu reizi tā arī izdari. Pēc dažām dienām māte sūtīja dēlu pie kaimiņa, lai pārnestu kucēnu. Dēls kucēnu paņēma, iestampāja to krūzē un krūzi cieši aiztaisīja. Mājās māte vaicāja, kur tad kucēns? Krūzē. Taisi ātrāk vaļā, māte nobijusies, teica. Krūzi attaisīja, bet kucēns tajā bija nobeidzies. Māte sāka vaimanāt. Esi gan tu nejēga, kas tad kucēnu bāž krūzē? Kucēnam ap kaklu jāpiesien valks, jāved pie rokas un jāsaka se-se. Kādu dienu dēls tika sūtīts pēc gaļas. Viņš nopirka gaļu, piesēja to pie valga un vilka pa zemi, teikdams se-se. Sūņi jau pakrietnu gabalu sajuta gaļas smaku, skrēja dēlam pakaļ un aprija visu gaļu. Dēls atvilka mājās tikai kaulus. Kur ta gaļa, māte vaicāja? Te tā ir. Tu gan esi gluži bez prāta, māte sāka vaimanāt. Vai tad tā ir gaļa? Tie jau pliki suņa apgrausti kauli. Bet tu taču pati mani sūtīji, dēls apvainojās. Bet māte gauži noskuma un teica, es tevi nekur vairs nesūtīšu.